kulturāls cilvēks, manuprāt, ir cilvēks ar savu, tā teikt, bagāžu. Viņam ir zināšanas par kādiem pasākumiem, māksliniekiem, daļdarbiem, literatūrā. Kulturāls cilvēks ir arī cilvēks, kurš apmeklē koncertus, teātri izrādes. Koncerts bija tiešām aizraujos, jo bija apvienot modernais ar to tautisko mūziku. Un tas man likās ļoti interesanti. Tas tiešām bija patriotismu audzinošs. Mēs ieguvām vairāk no kultūras un liederīgi pavadījām savas mācības stundas laiku, kas šoreiz iekrita arī tieši audzināšanas stundas laikā. Es redzu šo projektu kā ļoti, ļoti būtisku ieguldījumu, ne tikai kultūras politikas nozīmē, bet ir īpaši izglītības satura īstenošanas nozīmē, jo faktiski, lai attīstīt tās prasmes un iemaņas un tās zināšanas, ko mēs arī sagaidām no jaunajiem cilvēkiem, uzsākot, veidot un ieviest jauno izglītības saturu, bet arī jau šobrīd pie esošā satura ir pieredzes gūšana, jo noteikti ir 100 reizes vērtīgāk pašam pieredzēt un piedzīvot kaut kādu kultūras notikumu vai parādību, nekā daudzreiz par to lasīt vai dzirdēt. Šis šobrīd ir projekta Latvijas skolas soma, pilotprojekts, kurā mēs izmēģinām sagatavotās izrādes, noskatāmies un mēģinām saprast, vai šis ir labākais veids, kā bērnus ar tām iepazīstināt. Latvijas simtgades birojas uzaicināja mūsu novada izglītības pārvaldi iesaistīties šajā projektā. Mēs piedalījāmies sagatavoto izrāžu un koncertu programmu izvērtēšanā un izskatīšanā. Tas ir ļoti vērtīgs projekts. Un mēs esam priecīgi, ka mēs gan pilotējām, gan testējām. Vispirms skolotāji plānoja, ko viņi vēlētos piedāvāt skolēniem, kādus pasākumus, kultūras, mākslas, izzinošus pasākumus ārpus skolas vai arī skolā saistībā ar mācību procesu. Cits, kurš varbūt nevar tikt uz šādu pasākumu, varbūt viņš tiek. Un kopā ar kādu citu, kuram ģimene varbūt katru nedēļu varētu stādu vest. Tad viņi nonāk vienādos apstākļos un zinot, kādi ir bērni, ka brīžiem tas ties ir tā kā džungļos, ka viņi vēl nav iemācījušies dažādas lietas un tur tiešām izdzīvo stiprākais šāda veida kolektīva liedēšana. Tas ir ļoti forši. Koncertu lekcijām tam tomēr jāiet mācību procesā. Un jārada ir interesi bērnā par to, nu, par ko mēs stāstām, vai ko mēs rādām, vai ko mēs dziedam, spēlējam. Jo viss sākas, ja tas ir interesanti, aizraujoši, tad tālāk nāk izzinošais moments, gribas iet dziļāk, gribas iet tālāk. Es pati arī atceros no saviem skolas laikiem, kad visvairāk atmiņā paliek varbūt tas, kas ir bijis ārpus mācības stundām, tā saskarsme, tās kopīgās lietas, kas saistās ar pārgājieniem, ar kultūras pasākumu apmeklēšanu, tās neformālās sarunas. Tas ļoti pozitīvi noskaņo, ļoti patriotiski un tās visas sarunas, ko saka skolā, vēstures stundās, audzināšanas stundās, liekas, ka tas notiek īstenībā un tāda realitātes pieskaņa par to, ka nu, šī ir patiesība, mēs dzīvojam šeit un ir tik jauki apzināties to mūsu mantojumu.